ja uztver šodien situāciju tā, ka jums uzbrūk šakāri, ja, tad jādomā ne par to, ja, kurš ir skaistāk, bet jādomā par to, kurš ar to šakali tiks galā. Kurš ASV prezidenta kandidāts būtu labāks Latvijai un kurš, tavuprāt, uzvarēs? Kas būs Savienoto Valstu prezidents, jautājums provokatīvs? Jā, es uzskatu tāpēc, ka nu, lielāka pasaules daļa jā, uzskata, ka demokrāti ir labāki par republikāņiem vai, kā saka, Kamala Harris ir labāka par Donaldu Trumpu. Es tam kategoriski nepiekrītu. Jā, un es domāju, sākums ir no tā, kā kurš uztver šodienas situāciju pasaulē. Jā. Mani tā situācija uztrauc nopietni, runājot ne tikai par Ukrainas kāru vai to, kas notiek to austrumos, jā, par to, kas notiek Savienotajās valstīs. Man ir tāda sajūta, ka šodien tā fronte, jā, kurš cīnās ar kuru, tomēr ir starp parazītiem un donoriem. Jā. Tā daļa, kura dzīvo uz citu rēķinu, ja, pie šodienas tehnoloģiskas attīstības pasaulē, viņa ir palikusi daudz lielāka nekā tā daļa, kura tomēr kaut ko pelna un kaut ko rāda. Ja. Un viņa paliek maz, ka viņa ir lielāka, viņa ir vēl agresīvāka. Ja. Viņa paliek vairāk un vairāk agresīvi. Ja. Līdz ar to es domāju, ja nemainīsies kaut kas tādā pasaules uztverē, tad mums gaida ļoti lielas problēmas. Ja? Kas attiecās uz attieksmi? Ja? Nu, kā to paskaidrot? Ja? Jā, teiksim tā. Ja? Nu, salīdzināsim ar suņiem. Jā, vēlēšanas Savienotās valsts. Es nezinu tomēr cilvēkus, kuriem patīk, nu, pieņemsim buldogs, jā, buldogi kā suņi, nu, bet tā nav lielāka daļa. Es domāju, kaut kādi pudeli, jā, patīk daudz vairāk, un tādi minūti ir daudz vairāk. Bet, jā, tās ir skaistuma, suņu skaistuma konkurs, jā, bet, ja uztver šodien situāciju tā, ka jums uzbrūk šakāli, jā, tad jādomā ne par to, ja, kurš ir skaistāk, bet jādomā par to, kurš ar to šakali tiks galā. Es to sēdzu tādu situāciju. Es nekāds īpašs fans personīgi Trumpam arī neesmu. Ja? Bet nu, tas ir smieklīgi, pilnīgi, kādas muļķības dara demokrāti. Ja? Nu, tur var saukt piemērus. Ja? Sākot no stulbām sankcijām, ja? Kurš pieņemti pret Krieviju, ja? Kuru rezultāta Krievija bagātāk tikai paliek. Ja? Un nesankcijām pret Ukrainu, kuriem nedrīkst šaut ar tiem ieročiem, kurus viņiem rezultātā arī neiedot. Ja? Kaut kādi murgaini miljārdi 61, no kuriem, pa kuriem ir vainīgi republikāni, tāpēc, ka viņi neapstiprināja, un kuru gala rezultātā līdz gada finanšu gada beigām, un oktobris tagad beidzās, viņi piešķirti arī nav, kaut no tā piešķirtās daļas viņam pienākās ne 60, bet 8, no 8 ir iedot pusotras vai 2, un tad tagad ir prasīts, kas sāk pagarināt to, un tas ir tikai vot šodien, kas notiek. Ja? Es jau nerunāju par situāciju, kā uzmeta Ukrainu 22. Gadā uzbrukuma laikā. Ja? Absolūti visu ko, tā kā sākās uzbrukums, tad pēkšņi absolūti lidmašīnas, tas, nu pēkšņi neiznāca, jā, un tā tālāk, un tā tālāk. Tāpēc es domāju, ka nu, Trumps tā ir tomēr nu, tā normāla pasaules, kas saka, izēno tas esošas situācijas, kuras ir.
smieties par to nevajag, un to, ko viņš saka pēdējo laiku, kā pasaulē draud trešais pasaules karš, ja demokrāti paliks pie varas, ja, nu, ar tiem pudeļiem, kas saka, priekšā ar visu armiju, kur ir 12-20 reizes stiprāka nekā tas par Krievijas tur armija un tā tālāk. Jā, es domāju, tas tiešām ir tā. Es neatceros, kurš teica, Makedonska vajag kaut kāda jēga no lāvo armijas, ja viņus vada ēzels. Jā, nu, ot, mēs esam. Armija NATO ir 20 reizes stiprāka, bet, diemžēl, vada to armiju ēzeli. Es no tā nekautrēšos. Jā. Kas attiecās uz vēlēšanām? Jā? Man sajūta ir tāda, ka es domāju, ka godīgās vēlēšanās Trumpam vajadzētu vinnēt. Ja? Nu, Amerika ir tomēr, kas saka, nopietna valsts, un cilvēki tur domā, kas saka, un saprot, kā pasauli iekortota, un tā tālāk, un tā tālāk. Pa ko es šaubos par to, ka viņam ļaus vinnēt. Ja? Tāpēc, ka socialisti, komunisti, nu, tajā situācija, kad runa iet par varu, ja, uzvedās tāpat kā Vladimirs Ilič Ļenins. Ja, jebkurā cenā, pa jebkuru cenu, tikai tikt pie varas. Soliet, ko gribiet, dariet, ko gribiet, un cīnieties, ar ko tikai var. Ja, kā tikai palikt pie varas. Ja. Nu, līdz ar to nu, nav tik... Nu, paskatīsimies, ja, interesanti, kā mana prognoze piepildīsies. Thank you.